Šajā sērijā iepazīsimies ar seno afrikāņu ciematu, uzzināsiet par precību rituālu un beidzot dosimies ceļā uz Cape Town, apņemot labās cerības ragu. Jahta Milda bija piestājusi Dienvidāfrikas pilsētas Port Elizabeth jahtu klubā un gatavojās apņemt labās cerības ragu. Līdz nākamajai pieturvietai Cape Townai bija atlikušas tikai 460 jūdzes. Nīkstot Dienvidāfrikas pilsētā Port Elizabeth un gaidot labo laiku, izklaidējāmies ar ekskursijām kontinentu iekšienē. Apmeklējām arī tādu kā Brīvdabas muzeju, kur afrikāņu cilts pārstāvji mums demonstrēja savu dzīvesveidu gadsimtu gaitā. Pastāv divas nopietnas teorijas par mūsdienu cilvēku evolūciju. Vienas izcelsmes hipotēzē apgalvots, ka mūsdienu cilvēks attīstījās Āfrikā un vēlāk aizstāja hominīdus citās pasaules daļās. Multireģionālā hipotēze savukārt vēstīja, ka mūsdienu cilvēks vismaz daļēji radās no savstarpēji neatkarīgām hominīdu grupām. Pastāv arī teorija, kas apvieno šīs divas hipotēzes. Tajā apgalvots, ka mūsdienu cilvēks pamatā ir Āfrikas izcelsmes, taču dažādās sabiedrībās notikuši sajaukšanās ar citām hominīdu grupām un to asimilācija. Saskaņā ar pēdējiem paleontoloģiskajiem un arheoloģiskiem pierādījumiem, hominīdi eksistējuši jau vismaz pirms 5 miljoniem gadu. Šie dzīvnieki ļoti līdzinājās saviem tuvajiem radiniekiem, lielajiem Āfrikas pērtiķiem, bet atšķirībā no tiem pārvietojās uz 2 kājām, kas tiem deva izšķirošas priekšrocības izdzīvošanas cīņā. Tas deva iespēju tiem dzīvot gan meža apvidos, gan arī savannās, laikā, kad Āfrikas meža apvidus sausuma dēļ nomainīja savannas. Pirms aptuveni 2 miljoniem gadu parādījās Homo habilis, pirmā hominīdu suga, kas spējīgi izgatavot darbarīkus. Tas ļāva Homo habilis sākt ēst gaļu. Medībās Homo habilis iespējams vēl nebija spējīgs cīnīties ar lieliem plēsoņiem un bija joprojām vairāk upurs nekā mednieks. Tomēr viņš zaga olas no ligzdām un varēja uzvarēt lielos cīniņos, nogurdinot lielāku upuri, lauvēnus vai vecākus dzīvniekus. Jācer, ka smēķēšana nav sena afrikāņu tradīcija, un to uz Āfriku ir atnesuši baltie kolonizatori, kas to savukārt ir pārņēmuši no Amerikas indiāņiem. Apmēram pirms miljonus gadiem parādījās Homo erectus. Šai sugai bija relatīvi lielas smadzenes, viņš pārvaldīja Āfrikas līdzenumus, veidoja dažādus akmens darbarīkus, kas ļāva viņam kļūt par mednieku, kas vienlīdzīgs ar lielākajiem plēsējiem. Turklāt Homo erectus apguva uguns iegūšanas mākslu un bija pirmais hominīds, kas pameta Āfriku, iekarojot pārējo veco pasauli. Homo habilis pēcnācējs bija Homo georgicus, kas bija pirmais un primitīvākais hominīds, kas jebkad dzīvojis ārpus Āfrikas. Fosiliju liecības parāda, ka Homo sapiens dzīvojuši Dienvidu un Austrumu Āfrikā no pirms 100 000 līdz 150 000 gadu.
Agrākā cilvēku masveida izceļošana no Āfrikas un kontinentu ietvaros notikusi lingvistisko un kultūrālo notikumu rezultātā. Ledus laikmeta beigās Sahāra atkal kļuva par zaļu, ražīgu ieleju, un tās afrikāņu iedzīvotāji atgriezās no vidienes un centrālajām augstienēm, lai gan karstais un sausais klimats nozīmēja to, ka 5000 gadus pirms mūsu ēras Sahāras reģions kļuva aizvien sausāks. Iedzīvotāji ceļoja no Sahāras reģiona uz Nīlas ieleju zem otrā ūdenskrituma, kur tie izveidoja pastāvīgus apmetnes. Lielopu pieredināšana Āfrikā aizsāka lauksaimniecību un eksistējusi paralēli medniecības kultūrai. Uzskata, ka līdz ar 6000 gadu pirms mūsu ēras lielopi Ziemeļāfrikā jau bija pieredināti. Sahāras, Nīlas rajonos cilvēki pieredināja daudzus dzīvniekus, ieskaitot ēzeļus un nelielu ragu kazas, ko pieredināja reģionā no Alžīrijas līdz Nūbijai. Oksfordas pasaules vēstures atlantā teikts, ka ar 4000 gadu pirms mūsu ēras Sahāras klimats kļuva sauss ārkārtīgi ātros tempos. Šāds klimats izraisīja upju un ezeru izžūšanu un pārtuksnešošanos. Savukārt tas izraisīja lauksaimnieku kopienas migrāciju uz tropiskākiem klimata apstākļiem Rietumāfrikā. Ar 3000 gadu pirms mūsu ēras lauksaimniecība radās neatkarīgi abās tropiskajās Rietumāfrikas daļās, kur afrikāņi audzēja saldos kartupeļus un eļļas palmes, bet Etiopijā kafiju un tefu, kas ir nozīmīga labība Etiopijā un Eritrejā. Šajos reģionos dzīvnieki netika pieredināti, lai gan dzīvnieku pieredināšana izplatījās no Sahelas un Nīlas reģioniem. Lauksaimniecības augi šajā laikā tika aizgūti arī no citiem reģioniem, piemēram, prosa, zemesrieksti, kokvilna, arbūzi un ķirbji, un tos sāk audzēt gan Rietumāfrikā, gan Sahelas reģionā, tikmēr Etiopijā audzēja zirņus, lētus un linus. Ar 1000 gadi pirms mūsu ēras Ziemeļāfrika iepazina dzelzs izstrādājumus. Tie ātri izplatījās Sahārā, un ar 500 gadu pirms mūsu ēras metāla apstrāde kļuva par ikdienišķu parādību Rietumāfrikā, iespējams ar to iepazīstinājuši kārtāgieši. Dzelzs izstrādājuma izgatavošana nostabilizējās ar 500 gadu pirms mūsu ēras Austrumu un Rietumāfrikā. Tomēr citos reģionos metāla apstrāde parādījās tikai mūsu ēras sākumā. Mēs tikām iepazīstināti ar laulību ceremoniju. Līdz sīkumiem neizprat ceremonijas nianses, bet princips ir aptuveni tāds. Jauneklis tiek nokrāsots ar īpašu baltu krāsu un aizdzīts džungļos, kur viņam ir kāds laika brīdis pārdomāt savu dzīvi. Tad viņš atgriežas ciematā, protams, ja viņu nav notiesājis kāds savannas dzīvnieks. Vēlāk jaunekli no krāsas notīra viņa nākamā līgava. Jāpiebilst, ka afrikāņu ciltīs eksistēja poligāmija. Vienam vīram varēja būt vairākas sievas. Domāju, ka uzticība laulībā nav visaugstāk novērtējamākā lieta afrikāņu cilts ģimenēs. Afrikāņi ir kareivīgi, labi dejo un labi dzied. Dievs viņus ir apveltījis ar milzīgu atspērīgumu
un to mēs varam novērot basketbola laukumā, kur afrikāņu izcelsmes vīri bez maz vai lido pa gaisu. The son of Punga, of Mageba, of Naba, of Chama, of Zulu. Mayete! Zulu! Mayete! Zulu! He was born. The Langeni tribe said to me, take this Shaka to Senzangakhona. Shaka is a stomach beetle. The Zulu people did not want me. What must I do? Where must I go? Senzangakhona used me. He used me. He used me. Priekšnesuma beigās mūsu uzmanībai tika piedāvāts inscenēts kāzas. Zulusī cilts sieviete, kuru tēloja Līgava, bija kareivīgāka par vienu otru vīru. Protams, var smīkņāt par šādu priekšnesumu, tomēr redzot dzīvē šos vīrus un sievas, daudz kas paliek skaidrāks. Es vienīgi nevaru saprast vienu lietu. Kā baltais, lempīgais cilvēks spēja tik stipru un atletisku melnādaino vīrieti piespiest doties verdzībā. Šajā ciematā nebija naidīgs noskaņojums pret baltiem cilvēkiem. Tie vietējiem deva iespēju nopelnīt. Tomēr jāpiebilst, ka, manuprāt, Dienvidāfrikā baltais ar melno draudzīgi sadzīvo tikai uz zebras ādas. King Shaka of the Amazon! He was even assassinated by one of his own stepbrothers. Jaunas meitenes staigā kailām krūtīm, bet apsaktas krūtis liecina, ka sieviete ir precēta. This is my fiancé. Ukutambele kaQona. Umqoqwa. Wasemagulukwebeni. Emnqasha ngaseqonto. Rietumāfrikā tikuši izrakti vara izstrādājumi no Ēģiptes, Ziemeļāfrikas, Nūbijas un Ejopijas, kas tiek datēti ar aptuveni 500. gadu pirms mūsu ēras, un liecina par to, ka šajā laikā jau bija izveidojušies tirdzniecības tīkli. Par turistu apskates objektu kļuvušas afrikāņu cilšu apmetnes. Afrikāņi tajās dzīvo ciltīs, katrs savā sētā. Zulusi ir kareivīgākā cilts visā Dienvidāfrikā, kas apskāvuši savu kaimiņu cilšu brāļus un iespējams sava kareivīguma dēļ izdzīvojuši līdz mūsdienām. Zulusi turistiem demonstrē nacionālo deju uzvedumu, savas senās tradīcijas un ticējumus, dabas spēku un senču kultu, kas vēsta par afrikāņu izcelsmi un dzīvi pirms balto ieceļošanas. Zulusu pamatnodarbošanās ir fotografēšanās un filmēšanās. Jahtai Milde no Port Elizabetes līdz Keiptaunai bija jānoburā 400 jūras jūdžu. Pēc īsa mirkļa redzēsiet,
kā mēs beidzot dodamies uz mūsu nākamo pieturvietu Keiptaunu. Jahtai Milde no Port Elizabetes līdz Keiptaunai bija jānoburā 400 jūras jūdžu. Dzīve krastā bija apnikusi. Gaidījām labvēlīgu laika prognozi, lai varētu doties okeānā. Šajā ceļojumā mums bija jāapņem bīstamais labās cerības rags un adatas rags. Neko labu nesagaidījuši, tomēr pacēlām ēnkuru un devāmies okeānā. Aguljaši jeb adatas rags atrodas lauku apvidū 170 km uz dienvidu austrumiem no Keiptaunas. Ragam nosaukumu deva portugāļu jūras braucēji, kas to nosauca par Cabo de Sagulkas, kas portugāļu valodā nozīmē adatas rags. Nosaukums tika dots ievērojot, kā kompasa adata norādīja virzienu, kas sakrita ar reģiona ziemeļiem. Starptautiskā hidrogrāfijas organizācija noteikusi ragu par niršanas punktu starp Indijas un Atlantijas okeāniem. Dienvidos no Aguljaši raga siltā Aguljaši straume plūst gar Āfrikas austrumu krastu un atgriežas atpakaļ Indijas okeānā. Plūstot atpakaļ, tā izveido lielus virpuļus okeānā, Aguljaši apļus, kas ieplūst Atlantijas okeāna dienvidos un ienes milzīgu daudzumu siltuma un salstuvēja okeānā. Atšķirībā no tā labāk zināmā līdzinieka labās cerības raga, adatas rags nav tik iespaidīgs. Tas sastāv no pakāpeniski izliektas jūras līnijas ar akmeņainu pludmali. Ja raga atrašanās vieta nebūtu atzīmēta, to būtu diezgan grūti identificēt. Ūdens šeit ir pietiekami sekls un zināms kā viena no labākajām zvejošanas vietām Dienvidāfrikā. Klimats adatas ragā ir īpaši maigs, bez īpašām temperatūras svārstībām un lietusgāzēm. Augstākā temperatūra šeit ir janvārī un sasniedz ap 23 grādiem. Jūlijā vidējā gaisa temperatūra ir ap 16 grādiem. Aguljaši raga jūra ir pazīstama ar ziemas vētrām un milzīgiem viļņiem, kas var sasniegt 30 metru augstumu un noslīcināt pat lielus kuģus. Šādi apstākļi radušies vairāku iemeslu dēļ. Stiprie vēji pūš no rietumiem uz austrumiem, bet augstā Antarktikas polāra jūras straume pūš tajā pašā virzienā, nākot pretim siltajai Aguljaša straumei raga reģionā. Šīs konfliktējošās ūdens straumes un rietumu vēji, kas pūš pretīm Aguljaša straumei, var radīt ārkārtīgi bīstamus apstākļus jūrā. Šie apstākļi padarījuši ragu slavenu burātāju aprindās. Adatas raga krastā sastopami daudzi kuģu vraki. Šajā digitālajā kartē varējāt redzēt, kā mēs mocījāmies metot līku loķus gar krastu, lai nokļūtu mūsu nākamajā pieturvietā. Laika apstākļi mūs nelutināja, bet tāda tā jau ir jūrnieku dzīve. Tomēr ar laiku vilnis kļuva lēzenāks un beidzot mēs ieraudzījām adatas ragu. Bijām paredzējuši svinēt labās cerības raga apņemšanu, tomēr sakarā ar to, ka bija aizķērušās 2 šampāniešu pudeles, nolēmām atzīmēt gan labās cerības ragu, gan arī adatas ragu. Jāpiebilst, ka labās cerības rags mums bija ļoti svarīgs, jo pirms došanās ceļojumā apkārt pasaulē bijām noslēguši derības par to, ka apņemsim Horna ragu Dienvidamerikā un labās cerības ragu Dienvidāfrikā pirms gadu mīs. Mēs savu solījumu bijām izpildījuši, un 100-gadīga konjaka pudele ar konjaku
kas bija noslēpts zem ekspedīcijas vadītāja Kojas, bija mūsu. Tomēr nesteidzāmies to izdzert. Tika nolemts dzērienu baudīt dzimtenē kopā ar tuviniekiem. Sēdējām un baudījām skatu uz slaveno ragu. Labās cerības rags ir akmeņains zemes-rags Dienvidāfrikas Atlantijas okeāna krastā. Pastāv maldīgs priekšstats, ka Labās cerības rags ir Āfrikas galējais dienvidu punkts, bet šis punkts ir adatas rags. Labās cerības rags ir sakopts turisma objekts, kur turistu takas vietām pacelts virs zemes, lai no tām varētu redzēt, kā dzīvo un perē olas pingvīni. Kā apliecinājumu tam, ka esi bijis uz Labā cerības raga, par $1 var nopirkt speciālu diplomu. Nosaukums Labās cerības rags tika izmantots arī senās raga kolonijas identificēšanai, kas tika dibināta 1652. gadā Raga pussalas apkārtnē, kā arī agrākajai Dienvidāfrikas Savienības formai, kas apzīmē visu reģionu, kas 1910. gadā kļuva par Raga provinci. Rags piedāvā iespaidīgu dabas ainavu. Visa Raga pussalas uz dienvidiem esošā daļa ir mežonīgs, neapstrādāts, glaznains un nesabojāts nacionālais parks. Turpat aiz stūra bija arī mūsu ceļojuma šī posma gala mērķis Keiptauna. Pirmais eiropietis, kas sasniedzis ragu, bija portugāļu pētnieks Bartolomeo Dias, kurš salu sasniedza 1488. gadā un nosauca to par Vētras ragu. Par Labās cerības ragu to pārsauca Portugālis Džons II lielā optimisma dēļ, ko izraisīja jūras ceļa atklāšana uz Indiju un Austrumiem. Labās cerības raga zeme bijusi mājvieta hotentotu cilvēkiem, kad pirmie holandiešu ieceļotāji apmetās šeit 1652. gadā. Apvienotā karaliste iebruka un okupēja raga koloniju 1795. gadā pirmās okupācijas laikā, bet atteicās no kontroles pār teritoriju 1803. gadā. Tomēr britu spēki atgriezās pēc 3 gadiem un okupēja ragu vēlreiz, otrās okupācijas laikā. Rags palika britu kolonija līdz 1910. gadā tika iekļauts Dienvidāfrikas Neatkarīgajā savienībā, kas tagad pazīstama kā Dienvidāfrikas republika. Dienvidāfrikas galvaspilsētā Keiptaunā iebraucām naktī. Lielpilsētas ugunis mūs pārsteidz. Mēs bijām jau mūsu dzimtajā Atlantijas okeānā. Pilsēta arī atradās aizvējā, tālumā bija redzams milzīgs kalns. Piestājām pie bojas un gaidījām rītu, lai varētu droši nokļūt kādā no daudzajiem jahtklubiem. Industriāli attīstīts skats, draudzīgā cilvēka attieksme padarīja mūsu rītu par vēl saulaināku. Keiptaunas osta atstāja sakārtots mikrovides priekšstatu. Viss sakopts un tīrs. Pat jūras lauvas ostā bija pieklājīgas un neuzmācās ar savu klātbūtni tur, kur tām ir liekts atrasties. Ceļā līdz Keiptaunai jahta Milda apņēma Labās cerības ragu un adatas ragu.
Nākamajā sērijā redzēsiet Keiptaunu, uzkāpsim Galda kalnā, gatavosimies Ziemassvētkiem un jaunajam gadam.